Sveiciens Artūrs Zildīja, LMT vieta līdzēs. Šodien esam ciemos pie cilvēku, kurš manuprāt gūs lielākos panākumus Latvijas rallijā. Mārtiņš Sesa. Čau. Čau. Klausies, nu man liekas, tomēr tā godalgota vieta Eiropas čempionātā, piedestāls. Nu nevienam citam tas nav. Tu esi pirmais, kas tik tālu ir aizpūlījis. Nu tomēr jau arī pirms manis tomēr bija Ralfs Sirmats. Bija arī viņiem, man liekas, junioru kategorijā un kaut ko arī viņi jau tomēr vinēja pāris Eiropas posmus arī. Tas, protams, notiek grūti tāpat salīdzināt, kas tāpat kā tagad salīdzināt vai Hamiltons vai Senna, kurš bija ātrāks vai labāks. Bet katrs savā laikā noteikti ir ar saviem sasniegumiem, bet tā noteikti varam ņemt vērā, tas šis sasniegums ir autorallijā, ir augstākais pagaidām. Klaud, man visu laiku tāds niezaistas jautājums, kā var noturēt tādu ideju par kaut kādu vienu sapni cauri dažādiem gadiem, dažādām valsts iekārtām, dažādām valūtām, kas tajā valstī ir, un visam kam, kas pagriežās un mainās. Kā var noturēt to vienu vektoru? Ejam rallijā uz priekšu. Ne, droši vien jau, ka tur nav vienkārši atbildi. Tas viss kaut kā saliekās kopā ar kaut kādu... Nu, viens tas ir mīlestība pret to sportu, otrs, mūsu gadījumā ģimenē, droši vien, kad, piemēram, pirmā rallī rīkotājs, ko te ir Kurzemes rallī Krekliņš, ja? Tas ir vecais logo, ja? Tas ir vecais logo. Bet galīgi un kāpēc šis? Tāpēc, ka tas bija saistīts ar pienu kombinātu, ko fāteris vadīja, ko 65. Gads, ja? Un daudz, kas no tā ir šajā grāmatā rakstīts, to es te varu uzdāvināšu. Es pirmoreiz redzu. Mūžīgais piens. Ko ir sarakstījis Hanbergs kopā ar Mārtiņu Sesu. Ar veco Mārtiņu Sesu. Klub, bet es iedomājos, ko? Tā kā ir paaudzes mainās, man, tēvs grib vienu, tēvs vienmēr noliec un grib kaut ko citu, un tu varbūt mazdēls draudzējis ar veco tēvu un kaut ko turpin, bet jums kaut kā ir izdevies cauri trim paaudzēm to toni noturēt vienādu. Tas ir baigi reti, jo visbiežāk nākamā paaudze noliec iepriekšējā. Tad, kad es augu, tad zēniem mašīnas, kartīngas, autosports, tas jau bija tā ļoti, tajā laikā teica, pačotna. Nu, tas bija viss. Jā. Tev dzīvokli nevajadzēja, bet mašīna jā, jā, un tad, kad tās rīkoja PSR čempionātus šeit, tad kaut kāds tajā piena kombinātā klubā bija arī kāda mašīna trāpījās, kur es varēju tikt arī pie tās braukšanas. Tie bija sapņi. Un sapņi īstenojās toreiz. Jā. Tas ir 1985. Gads, jau 4. Kad es tur pirmoreiz braucu. Tad jau pie mums bija tāda slaveni braucieni kā Cauna, Kārkliņš. Arī bija uz ko skatīties. Tur bija krāmšēns. Tā PSRS izlases viss, tas sapnis. Varbūt uz PSRS izlases kaut kā tiekties. Nu, tie bija tādi reāli sapņi. Jā. Tagad tu zini, ka tu esi otrais Eiropā, un kurā brīdī tu iedomājies par savu vectēvu Mārtiņu vai par savu tētu Ulu, kur ir darījuši to pašu? Kā tajā brīdī ir emocija? Tās emocijas vispār brīžiem ir tādas neaprakstāmas, vēl ņemot to, ka tevs pie savām iespējām, cik viņš vienmēr, viņš arī vienmēr ir līdz uz sacensībām. Un tas, protams, iedod tādu arī drošības sajūtu. Labi, viņš varbūt tajos ikdienas procesos tur nav tik ļoti iesaistīts, bet vienalga tā aizmugura, ko viņš vienkārši iedod ar to, ka viņš tur ir. Ka es zinu, jā, ka man ir pret ko atspiesties jebkurā brīdī. Tad, vismaz kāds jūt līdzi. Simtprocentīgi. Simtprocentīgi. Tad jā, un kaut kādos brīžos arī ir šie te finiši. Es nofinišēm, es redzu, jā, viņš ir finišā, viņš gaida. Un tajā brīdī, man liekas, neviens no tām... emocijām viņas nevar ne samākslot neko, tas vienmēr ir tik dabīgi, tik skaisti, un tas arī tas, kas iedod to kaifu tajā brīdī un iedod to gandarījumu. Un, tas ir pa īstam. Tas ir tiešām pa īstam, jā. Klab, bet ja mēs pasmēs tajā vēsturu, tā ka viņam ir notikusi tā vēsturu, tad visi gudri analizē, bet šajā brīdī, kad viņš izkāp no tā crosskarta un ir uzvarējis, tev ir kaut vīzija, kur tu viņu sūtu tālāk, vai Latvijas čempionu, jums ir mērķis Eiropa, vai vispār neviens nefantazē par pasauli? Nu, tajā brīdī jau vēl nē, tad man bija tas viens plāns, lai droši braucējs, lai viņš veidojas, viņš jau drīz pēc šiem, viņš jau sāk, te manā vecā Subārā jau kāpt ziemā un kā to varēja. Bet ja mēs runājam par sacensību kā tādu, nu toreiz, kad mēs izveidojam pirmo to pārbaudes posmu Eiropas čempionātam, tad mēs ar Dainaru Dambergu sazināmies ar Somiju, kur ir visu rallijas, pasaules augstākais līmenis, un aizbraucam uz Jyväskylu un ar pašvaldību konsultējamies. Kā tas ir? Vai
ir kāds arī ekonomisks iegūms tam reģionam. Viņi mums diezgan skaidri tur parādīja, kādi ir tie iegūmi, ka vienā benzīna tagā 10 reizes palielinās apgrozījums vai kafejnīcā. Tikai vai jābūt gatavam sanest kafiju pie tegu. Jā, tas ir tas jautājums, ko mēs arī ar Straukšo jau vienu sarunu jau uztaisījām ar Liepājas un reģionu ēdinātājiem un viesnicām, ka jāsapērk ir desiņas un kartupeļi, lai var paēdināt visu to cilvēku daudzumu. Tā kā, ja tas jautājums... Vai mums bija skaidrs toreiz pirmo Eiropas čempionātu taisot, vai mēs nu, vai būs pasaules čempionāts? Sapnis jau bija tajā brīdī. Bet nu, tas tiešām sapnis. Tā bija tāda, kāpēc mēs nevarētu tāpat kā Somijā? Kaut gan sapratām, ka mēs esam nu, vismaz 10 pakāpienus kaut kur tālāk no tās Somijas, kur tā pasaules čempionāta tā pieredze ir milzīgi liela. Bieži vien ir tā, ka tādā lielā autosportā jau šķiet, ka Ja tev nav aiz muguras fani, kuri aizņem veselu lielu valsti, tad tu arī neesi tā kā, tam lielajam pasākumam tā kā nozīmīgs. Nu, es zinu, par Schumacheru fanoju visu Vāciju, tāpēc, ka viņš ir Vācijas un visu Itāliju, viņš brauc ar Ferrari, tad nu, čals no Latvijas grūti atrast vairāk kā 1,5 miljonu līdzutē, ne? Nu, tā ir, protams, kaut kāda teiksim, kā problēma, bet tāds mazais trūkums. Tajā pašā laikā, kad mēs sākām... ar MRF komandu strādāt, Indijas liela koncernu, tad arī tās pirmās sarunas viņiem bija tādas, ka kas jūs īsti esat? Un cik daudz jūs esat? Un tad bija, es atceros, tās pirmās sarunas par to, ka viņiem arī tā interese iegūt to tirgu Latvijā. Un es saku, jā, nu mēs tur rallijā varbūt 200 riepas varētu gadā pār. Kā 200? Cik tas ir? 1200? Cik? Viņi tagad 200 riepas, viņi to skaita, tas viņiem nav skaits, tas tik viens konteiners ir, ko mēs varam sev pārdot. Un tas ir jau piemliek 200 riepas, jaunas Latvijas autosportā gadā, tas jau ir jau griezt. Tas ir jau griezt, jā, tāpēc. Bet lai gan tā padās, bija nesen Indonēzijā palīdzēt vienam braucējam progresēt un patrenēt viņu. Indonēzijā mēs visi zin, Indonēzijā mums savu fanu bāzi lēnā veidojās, tā kā, tomēr, man liekas, ar to soctīku vidi ne tikai, bet vispār ar to sociālo mākoni, kas mums ir mūsdienās apkārt, varbūt nemaz vairs nav tik liela tā atšķirība, no kurienes tu nāc. Tā, būtībā, tad, ja mēs runājam angliski un rakstām tajā sociālās angliski, vienam necena, kurš tieši valsts, tieši tev jau ir gan interesantam, gan aizraujošam, gan tādam pa priekšējošam, un tad cilvēks sakot jau tikmēr. Tieši tā, jo, protams, mēs salīdzam tos Schumacheru laikus, jā, tur 90. Gados nu, bija televīzija un žurnāls, jā. Un tad varbūt kodās citās valstīs kāds kaut kur iedrukātajos mēdījos, bet šobrīd jau jebkura ziņa, kuru tu ieliec, aiziet pat tik daudziem kanāliem un sasniedz jebkur, pat tālajā Indonēzijā. Es nezinu, vai tēvs toreiz sapņoja, ka varētu būt pasaules čempionāts šeit. Viņš bija rīkojis vietējā mēroga Latvijas čempionāta, PSR čempionāta, tas bija tāds pats augstākais. Tā kā vecais Karkliņš saka, es esmu vienas sestās daļas pasaules... Ātrākais rācējs? Jā. Nu, tas nav jūs? Tas bija ātrs, vai ne? Nu, un tad tā kā tēvs lūdzu, lai mēs turpinam to ar Daineru Dambergu. Un tad mēs to pirmo Eiropas čempionātu pārbaudi te uztaisījā. Un tas arī bija kaut kas, wow, Eiropas čempionāts ienāk Liepājā, Latvijā. 90 kurš tur gads, tur uzreiz pēc neatkarības. Tas bija kaut kas fantastisks. Un tad, kad Raimonds Strokšs, kurš ienāca visā tajā rallija organizācijā, kā bijušais autobraucējs, ar visu savu komandu, un tad bija skaidrs, nu kaut kā jāsadarbojās. Un tad tas tā, paika tā dabīgi kaut kā aizplūda tālāk. Vai ne? Un tad rallijas, kur es tādu sauktu, ka tā ir dēja ar automašīnu. Un ja es Strokšs varētu teikt, viņam arī sieviņa ir baledēja. Ja, tad arī tā ir dēja. Ja? Tas jau ir kaut kas tāds, ko varbūt autobraucē vislabāk saprot, braucot pa ledu, vai ne? Ka tā mašīna tev spēlējās un dejo, un tu viņu vadi kā labs dejotājs savu deju biedreni, vai ne? Tas viss tā aiziet tālāk, un tas jau ir jau kaut kas platāks, kā nevis vienkārši kaut kāda traukšanās kaut kur, vai ne? Bet arī tas, ka Latvijas mūži zina, kā noskauž otram, ka kaut kas ir, bet šeit kaut kā tas process ir aizgājis tā, ka viņš ir Nu, tā kā var, tie tu atsaka tāda sadarbība. Nu, reku, tā kā Strokšs dar, mēs Strokšu norējam, bet
kaut kā ejam kopā tālāk, jo bieži vien mēs daudzas procesus nočekrējam ar to, ka mums tā kā skauž, ka otram iet. Kā tas rallijs ir tāds, ka viņš tik pieķer cilvēks klāt un lido augšā? Ne, nav jau arī rallijiem, teiksim tā, nu nav tie labākie laiki, arī šobrīd nav tik daudz to braucēju, varbūt tā kā gribētos, bet man liekas, tie organizatori, kas turās, nu teiksim, tur Talsi vai vecais sniedzams Gulbenē, fantastiski, viņš vienmēr ar augstākiem spēkiem sarunā, ka tā ziema ir. Tā kā tie rallija organizatori, ja mums ir arī tādas personības, kuras var norganizēt dejab ko, ja viņš var tur, teiksim, tādu lielu pasauku. Es domāju, ka Strokšam tagad varētu uzticēt arī ne tikai dziesmas svētkas organizēt, bet vēl kaut kādas lielas pasaukumas. Tāda loģistika un cilvēku plūsmas jāorganizē, tas ir jebkas būtībā, vai nav? Nu, labi, varbūt vēl nesaslavējam, viņam jānoorganizē tas pasaules čempionāts 24. Gads, te pat jau ir, tā teikt. Es galvā, ja tas pats Raimonds ir organizējis gan pasaules čempionātu rallija krosā, gan speedwayā, nu tagad jau kā rallijas ir sanāks. Nu jā, bet tas pasaules čempionāts rallijā, tā jau ir pirmā formula, faktiski. Tas līmenis, vai es nezinu, ko vēl vairāk, nu tāds autosporta olimpiskās spēles. Ja nebūtu bijis tas Covid laiks pa vidam, tu būtu agrāk ticis līdz tādai gotovākotajai vietai kopvērtējumā Eiropas čempionātā? Mēs tomēr diezgan ilgi braucām šos te junior čempionātus, gan Eiropas, gan pasaules junior čempionātos, kur mēs esam gan pasaules vicečempioni juniori ieskaitē un tā, bet tomēr tas bija tāds varbūt tālāk plānots un ilgspēlējošāks tas plāns pabraukt tos juniorus, jo iegūt pieredzi, nostabilizēties, tomēr arī tas finansiālais aspekts bija milzīgs, jo loģiski šādi lielie čempionāti, kur mēs tagad braucam, viņi ir pa pāris reizēm finansiāli grūtāk nekā junior čempionāti. Ir citas mašīnas, citas konkurentes un tam līdzīgi. Tāpēc tā grūti spriest. Es domāju, ka viss līdz šim ir noticis, kā tam ir bijis jānotiek. Varbūt, ja tā atskatās atpakaļ, varbūt kaut kur mēs bišīt pa ilgu aizķērāmies tajos junioros, bet nevarētu zināt, kā tas būtu tagad. Kaut kur tu uzliec pātri, pēc tam ātrāk nokrīt lejā. Vecais Mārtiņš Seskas kaut kā nodod tev to gēnu, ka vajag turpināt mašīnā. Bet tagad ir vēl viens risks. Tagad nākamā paudze atkal grib noliekt iepriekšējo. Kā tev izdodas jaunajam Mārtiņam atstāt to poti, ka vajag turpināt darīt to? Tas viss kaut kā dabīgi notiek. Redz, ko te bildēs redz vecais Mārtiņš nodod. Jau kodē, mazu bērnu jauno, ar mašīnā. Nu, te jau Mārtiņam pirmās jau mašīnas, ar kurām spēlējās. Nu labi, te vēl varbūt tēvs ievada, bet te jau ir jau, kad ir jau pirmais čempionāta kausa izcīnīts, kur visi laimīgi. Nu tā tas rekute ir. Nu, tai grāmatā tas trīs paudzes arī, kad mēs ar Mārtiņu nobraucām pirmo rallīju kopā, tā bija Kurzem ar Subaru. Nu tad tur skaidrs, tie nākušie soļi jau bija jau saprotami. Tas ceļš jau iezīmēts apmēram, pa kuru viņš tālāk ies, bet tas, es tā nedomāju, ka es tur kaut kā būtu to speciāls piedis, kaut ko negribētu. Jā. Domāju, ka tas viss tā dabiski notika. Protams, ir kaut kādu vecāku ievirzi. Tu tajā Eiropas dimensijā, tad esi jau no tāda patsmetnieka vecuma, pirms tev vēl ir vadīti apliecīt. Tad tu tā kā uztver to kā normu, ka tev jākaujās jau ar Eiropas līmeni. Tas nav tava norma Baltija vai Latvijas čempionāts. Tu tomēr tēmē jau uz augšu, ne? Jā, nu sanāca arī tā, ka mēs vēl tajā laikā, kad man nebija šie 18, bija Eiropas čempionātam, bija tādas junior akadēmijas skolas un apmācības, un tad jau mēs uz turieni braucām un guvām pieredzi un iepazināmies. Un es domāju, tas pat arī vienā veidā ļoti palīdzēja tā nostabilizēties šajā tā Eiropas čempionāta vidē, jo aizbraucot tur pēc tiem gadiem, tu aizbrauc vienreiz, otro reiz, tu jūties kā pieņemts tomēr. Nu, mazāk stresu. Tajā vidē, mazāk stresu. Tu zini, kam prasīt, pie kā pieiet, pie kā drīkst iet, pie kā nē. Un, lai gan pie visiem drīkst. Visi ir izpalīdzīgi, vienmēr bijuši un tamlīdzīgi. Tā kā, jā, es domāju, tie soļi ir bijuši diezgan saprātīgi. Bet dabiski, kur ir kaut kādi atkritieni, tad bieži cilvēki atmet un sāk darīt kaut ko citu. Kā jūs tikāt pāri kaut kādiem tiem brīžiem, kad varbūt negāja tik labi? Nu,
Droši vien, ka tie brīži bija avārijas, kaut kādas neveiksmes, un tas jebkurā sportā, jebkurš kritiens, vai tas ir tenis vai futbols, vienmēr. Nu, nav bijuši viegli ja, pārvarēt, domāju, to tu labāk Mārtiņam pajautā, bet nu, skaidrs, ka ja tu tiec tādiem pārdu, paliec stiprāks, un tad tu jau zini, kļūdes, no kurām mēģināt izvairīt. Jā, kāds, kurš ir vinnējis pasaules čempionātu, paskatītos savu dzīvi apkārt, tad būtu daudz vietas, kur ir atkritiens, un tikai tiekam vairāk vai kā citiem tiek uz priekšu. Es domāju, ka, ja tu paskatītos Tanaka, to sporta izaugsmas vēsturi, es domāju, ka viņš ir izgājis cauri, man liekas, nu, tur ļoti daudzām sarežģītām situācijām. Varbūt, ka tie Sebastiāni, kas ir Loips un Ožē, tiem varbūt ir bijis gludāks tas ceļš, varbūt, bet es arī nezinu. Bet nu, Tanaks mums jau te pat augu blakus, mēs jau redzējām. Es jau nezinu, Vecpilī skatos tajā baznīcas līkumā, un viņš tur kāds trīs reizes apgriezās tur uz vietas, likās, nu, tūlīt kaut kas notiks. Ne, viņš palika uz ceļu, vai ne? Tā kā, nu, domāju, ka caur tām, tie, kas izgājuši caur tām īstām grūtībām, tie jau tad arī tālāk tiek. Būtībā sacensību vinnē, tas, kurš vēl vienreiz pieceļās, nevis tikai nogrīdē. Taisnība. Vēl vienreiz izlien no grāvi un maudz tālāk. Klau, un vēl bija tāds viens brīdis, kad tu sāki baigi agoniski mainīt tos līdzbraucējus. Tad tev bija Cauna, tā laikam bija tas kurš vēl bija? Jānis Vālnieks. Jā, Vālnieks jau bija. Kas tas bija par tādu dgbu, kur tev tur savazāja? Vai ko tu meklēji tajā brīdī? Nu, bija kaut kāds tas laiks. Nu, atkal varētu teikt, ka tajā brīdī īsti sākot šo te starptautisko karjeru, īsti arī nebija kam pajautāt, kā labāk darīt, kas mums ir vajadzīgs teikt komandas nokomplektēšanā, kas ir tas, ko mums vajag, un tad bija kaut kāda tā tieksme, jā, nu, meklēt un saprast, kas ir tas kaut kas ideālais, nu, kas ir tas kaut kāds ideālais komandas izskats, un tad jā, un tad vienam ir tur varbūt tehniskā puse spēcīgāk. Vienam ir kaut komunikācijas puse, kurš var palīdzēt tur ar sponsoriem, vienam ir tas, un tad mēs centāmies atrast liek, tādu universālo karēju. Kas... Bet atgriezies kaut pie sākuma, noteikti, ne? Nu, principā, atgriezāmies mēs vispār akal pie veselas tāsta kopā ar Renāru, kur mūsu tēvi 80. Gados brauc kopā. Tad tur jau, kā saka, ģenētiski. Sesks Francis ekipāžas tāja ir jau kur no 80, kur, man liekas, 5.-4. Gada. Un tad, jā, vairāk kā jau tu 40 gadus jau Sesks Francis ir jau autosportā. Tad jums ģenētiski sakrīt, tad šim ciltīm štimējām. Jā, nu tā arī ir, nu arī ikdienā. Es, Renārs ir Liepājā, Renārs ir tomēr tehniski bijis tik liels atbalsts. Mēs esam, domāju, ka vairākas rallijas vienkārši finišējuši un uzvarējuši ar kaut kādām tehniskām problēmām, tikai tāpēc, ka viņš ir bijis mašīnā. Zinās, kā to saglābt. Tur mēs esam saglābuši tādas lietas, un arī es domāju, tas mūsu ātrums, kā ekipāžai brīžiem ir arī bijis tāds, kas atskatos, kā mēs tik ātri tā varējām, bet nu, viņš vienmēr iedevis ir jā, to mieru ar to savu pieredzi, dzīves pieredzi. Nu, kaut kur brīžiem tas manas jaunības, tas dullums, asums vispārējais ir kaut kā, viņš ir viņu mācējis apslāpēt. Un, nu, tas jau, bet nesabremzēt. Bet nesabremzēt. Nu jā, kaut kā mums ir tā vienkārši izdevies bez tādas tur liekas fantazēšanas, tur bez kaut kādām liekām tur... Vienkārši daram darbu un izdaram. Un tas īsmā tas, ko Renārs saka, vienkārši izdaram darbu. Nu, tad mēs to tik vienkārši arī tas tā notiek. Bet, tomēr, pasaulē arī tas vērtīgs par šo laiku baigi mainījušās. Un tagad puse fano pa skrituļdēli un velosipēdu. Bet tik un tā mašīna štēli, nu, nenīkst ārā. Cilvēkiem joprojām arī jaunajiem cilvēkiem aizrauja mašīnas, tomēr. Kaut tas paliek, lai? Jā, es domāju, ka ātrums un deja ar mašīnu, ka tas ir tas kaut kas unikāls. Ja tu pabrauc šodien ar sporta mašīnu par kādu speciālu trasu ar ledu, nu, tādas emocijas iegūst, kā tu droši vien, ka citur nekur neiegūst. To tu zini, kā tas ir. Es domāju arī, ka tas skatītājs tagad ir savādāks, ja tādos 80. Gados tas skatītājs sēdēja un saprata trasu smalāk, viņš nekad tā nebrauks, jo tā ir viņa vienīgā mašīna, kas viņam jau vispār ir. Tad tagad, kad ir varbūt pilna trasa smala ar puikām, kuri paša savu bembi ir līdzīgi gāzuši, varbūt visu ziemu, un tagad vienkārši nu, viņam nav tik daudz resursu, bet viņi saprot to braukšanu. Skatīties, varbūt pat ir izglītotāks un vairāk pats trenējies. Cita auditorija tā ir. Es domāju, jo vairāk tas būtu, jo mēs drošāk justos uz ceļu. Mēs zināt, ka blakus te ir braucēji, kuri netaisīs ne kaut kādas pigorus un
un nebrauks tev pretī pēkšņi vai kaut kā tā. Es domāju, ka tas būtu attīstāms vairāk šajā brīdī, kā, nu, teiksim, tie jaunieši, kuri tur, nu, nezinu, militāram dienestam gatavo, es domāju, tā auto braukšana būtu būtiski, lai kādos poligonos vairāk nu, tādas treniņa iespējas būtu. Nu, man ir tāda doma, ka ja būtu vairāk tādas parastas trases, nevis pie sacens, vai kur, nezinu, ziemā vasarā pasildināties, mēs daudz labāk dabūtu satiks drošības ceļa, kā tev šķiet? Noteikti, pilnīgi noteikti. Ja tev būs bērni, viņi sūtīs autosportā vai ļaus ņem nodarboties ar to? Noteikti, ka tas varētu būt tāds līdzīgs piemērs, kā es esmu audzis. Nu, nevien brīdi nav bijis tā, ka man tēvs vai vectēvs teikt, es tev jākāp mašīnā, jābraut. Es vienkārši uzaugu tajā vidē, un tas vienkārši likās pilnīgi normāli. Kā, nu, es maziņš atceros, tur savu kaut pirmie soļi, tēvs brauc rallijās, tur to servisu visu dienu tur ņemos ar mehāniķiem un skatos, kā viņi dara. Un tad vēl bija šie autocentra laiki, ka viņiem autocentrā tās savas sporta mašīnas stāvēja, un visi tie mehāniķi tur apkārt. Un tāds maziņš ķipars man bija tās radio vadāmās mašīnītes jau kaut kādas, un tās tur skrūvēja. Un visu, un tā bija tāda pilnīga norma. Tad vienkārši ļauj cilvēku. Vienkārši bija tā iespēja. Man tas patika. Es augu tajā vidē, un tad īsti nemaz citu variantu, nu, pat nemaz neapsvēr, jo vienkārši viņi, jā. Jā, mēs arī skatāmies kaut kādas ārzemes un kaut kādas cilvēkus, vienam kā filmās vai dzīvē Eiropā, tur tiešām mēdz būt, nezinu, pulksteņu ražotāji paaudzēs vai Porsche ģimene, kuri tur paaudzēs, jā. Vada to koncernu. Un es kāpēc tur visai tā ģimene atrodās darbs tajā uzņēmumā, viņu par palikt pie tās savas vienas ģimenes tēmas, tur tā paaudžu noliekšana, vienam no otra tā kā izpaliek, tur raudās kaut kāda tāds... Tas jau noteikti ir tāds ģimeņu gadu gājumu, tāds, nu, arī iekšējais darbs, saturēt to visu, to dinastiju un tieši to stāstu turpināt. Un es domāju, ka, protams, šajā 24. gadā pasaules čempionāta posums Liepājā, ņemot vairo to, ka 65. gadā tas ir bijis vienkārši piena kombināta sporta sekcijas, kaut kāda izbraukšana Saska senioru vadībā, un tagad tas ir pasaules čempionāts. Es domāju, ka tas jau vien iekšēji ģimenei arī nākamajām paaudzēm. Tas iedod vektoru. Tas iedod gan to vektoru, tas iedod nu, to mūsu kurzemnieku lepnumu, 100%. Un noteikti arī bija šī to vilkmi to turpināt. Bet ko, piemēram, pašvaldība rēķina un domā, nu, piemēram, Liepāja tu varētu zināt labāk, nu, tas tāds pasaules čempionāts rallijā, viņš tā kā ir beigās plusos visām kafēnīcām, viesnīcām, pārējiem, ja tas ir tikai gods? Es domāju, ka tas būs plusos, nu, tā uz priekšu varbūt sarežģīti prognozēt. Pēc tam jāuztaisam strokšķi ar citu, kā pasākumu rīkotājs, viņš Latvijā ir nu, tas aktīvākais, kurš pēc sacensībām mums uztais veselu grāmatu, kurā tad ir analīzēts, jā, kas tad ir noticis tajā laikā. Es zinu, ka Jiviskīla Somijā viņi taisa tādu ļoti padziļinātu pētījumu kopā ar valsts ieņēmumu dienestu, cik katrs benzīntanks ir palielinājis savu apgrozījumu, cik tur viesmīlības nozari. Tas ir analīzes vērts, un tad valstī vieglāk ir izšķirties par to vai atbalstīt šo vai to Eiropas vai pasaules čempionātu vai iet arī tālāk uz tādiem pasākumiem. To mēs nākam rudenu varēsim savu jau galvas. Vai bija vērts cīnīties ar pasaules čempionātu rallijā vai ne? Taisnība. Un ko tu pats plāno tajā, nu, tagad, ka būs pasaules čempionāts Latvijā, ar ko tu plāno startēt, cik tā tu domā tur iet? Ir tā, ka noteikti nav noslēpums. Mēs strādājam pie tā, lai mēs startētu VRC 1 kategorijā, lai mēs startētu ar rūpnīcas automašīnu. Mums ir jau kaut kādas iestrādes. Mēs pie tā tiešām aktīvi strādājam. Gan mūsu savu komandu kopā ar Raimondu Strokšu. Mēs tiešām par to cīnāmies. Un ir lietas, kuras vēl ir tur tāls ceļšajams, lai to visu samanidžētu. Bet tās iestrādes ir. Un es domāju, ka nebūtu nekas skaistāks, kā turpināt vectēvu iesākto ar startu pasaules čempionātā jau kā rūpnīcas komandā. Nu, es domāju, ka arī visi Latvijas līdzjūtēji gribēs tevi redzēt stāvot Kurzemes ceļa malā nākamajā jūlijā, nu, vasarā jūlijā. Protams, tas nenozīmē to, ka
ka mēs iekāpsim mašīnā un mēs startē brauksim vienā līmenī tur ar Kālu Romanperu vai Otanaku. Protams, tas varbūt nebūs tas mērķis un tas būtu pārgalvīgi izteikt kaut, kaut kādas tādas cerības un vispār tādas mērķis, bet es domāju, pirmkārt jau tas parādīt to, ka tas ir arī iespējams, ka arī mēs no Latvijas varam startēt rūpnīcas komandā, mēs varam startēt ar VRC mašīnu. Un tas noteikti varētu iedot papildus motivāciju jebkuram jaunajam braucējam, ka tas ir sasniedzams. Un... Es domāju, ka mēs redzēsim tādu rezultātu labu, tur kaut kur stūrī būs rakstīts VRC, un nu, seskas tur būs tajā Excelī, vai ne? Nu, cerēsim, jā. Tādu dokumentu mums vajag. Nu, tādu vajadzētu. Es tieši par šito paši arī mēs tā, gan ar Daina, ar Dambergu vēl dienas apkurinājumu, šaka, nu, ko tu ceri sasniegt? Nu, sliktākajā variantā. Mēs attaisīšu skapu, un man būs tas kombinzons, un yeah. visu, kas es startējis. Nu, tas ir... Tā programma minimums. Programma minimums, bet es domāju, ka jebkurā variantā ar neatlaidību, ar pareizu sagatavošanos, ja mēs vismaz kaut cik varētu iedot to uzticības kredītu tām komandām, kas mums uzticētos tajā brīdī, un var būt, ka ir kaut kāda tā cerība, ka tas pēc tam tālāk turpinās. Un tā vieniem ir vērts strādāt pie tā. Nu labi, tad mēs turam īkšu, skatāmies, kā tev ies, man, ka visi Latvijas līdzotie gribēs tev redzēt trasē, un turpin čakla trenēties, un nākamgad jūlijā mums visiem būs svētku dienas. Ļoti strādājam uz to. Nu ko, bet mēs arī jums tiekamies ātrumcildī, LMTV televīzijā, katru nedēļu, bet nākamvasar VRC posmā Latvijā.